Šodien esmu pie Daugavas uz makšķerēšanu atbraucis. Ugunskurs jau kurās. Krēsliņš. Un šodien testa parkā mums ir jaunais Volkswagen Staigo. Jauto, kas skaitās, ieliekam viņu vēl SUV klasē, jau latviski mēs viņus saucam par apvidus auto. Un tā ideja ir tāda, ka viņš ir nedaudz piepacēlts, bet ar kupejas virsbūvi. Starp T-Cross un T-Rock. Mūsu saimniecība telts, viskas virtuvītei, bet tās būs ugunskuru un grillēšana. Tur jau mums viena zivtiņa kūpinās, bet vienā no Amazon pirkumiem nopirku šā te lietu, gribēju kaut ko kompaktu un lai varētu adaptēt dažādām ugunskuru situācijām. Nu, tu jau nezini, vai tev ir liels vai mazs ugunskurs un varētu viegli pagatavot ēst. Nu ko, tā esam vaļā un pastīsimies, cik ātri viņi ir salikti. Stieņas vienkārši savieno, nav jāskatās tur nekādu numuru, vienkārši paņem un liek te galā. Iezūmoja. Tālāk vēl ātrāk aizgāja. Uzliec vienu šo, tas mums ļaus regulēt augstumus, viņš tā kā ieķīlēs. Un pašā galā saliec visus trīs stieņas kopā. Un trīkājs ir gatavs, vēl tikai resti jāpieliek. Trīkājs ir gatavs un tā labā lieta, ka tu viņu var, teiksim, ēdienu gatavot uz jebkuras uguns. Regulē augstumu šeit. Šeit sanāk ir jāpaceļ ķēdīt uz augšu, noiet viņu uz leju un šis ir kā drošinātājs, kas neļauj viņai slīdēt lejā. Līdz ar to tu var pie jebkura ugunskura uzregulēt pareizo augstumu, nav jāgaida ogles un gatavot. Un šī te resta atkal ir ļoti laba, kad var uzlikt gan pannu, gan gaļu pa tiešo virsu un tā. Paši dzelži gan neizskatās baigi pārliecinoši, bet īstenībā viņiem nekas nevarētu notikt, jo tik augsta temperatūra ugunskurs nesasniegs, lai viņi sāktu kust. Ražotājs īsumā parādīts kas un kā un redzam, ka tas atbilst tā realitātē. Maza uguntiņa deg, reku roglīts varam pastīties un pirmo reizi. Nu, zīves uzlikt tā skatam, bet re, kur ir. Viss strādā un galvenais, ka šeit ir adapcijas iespējas. Protams, pārgājieniem ar somu šis verts nederēs, bet ar automobīli ļoti labi. Pat šādā automobīlī mēs varam visu salikt. Īstenībā bagāžnieks ir salīdzinoši liels, bet mēs braucām trīs cilvēki un bišķi vajadzēja ielikt arī mantas salonā, bet nu mums ir ļoti daudz lietas, gan teltis divas, gan guļamaisi visi un krēsli četri. Tagad, kamēr cepās zivtiņa, būtu forši, tu piespiest laiku manam video, piesakot kanālām, šeit mēs stāstīsim par kempingošanu, tas būs tāds viens novirziens, jo tas ir vienkārši mans vaļas prieks.